Sveiki visi! Sveiki! Jā, sveiki! Labi, Zanitiņ, čau! Tā. Nu ko, varbūt mēs varam klāt ievēr kādu jautājumu paņemt? Tie, kas ir ieradušies, jums ir kāds jums jautājums? Ja ne, tad varbūt sāksim ar tiem, kas mums bija čatā. Jā, kamēr varbūt tās padomu. Jā, lai mēs bišķiņ atpošamies, lai Ivetiņu lai parunā. Jautājumu čatā mums, protams, tika uzdot dažādas, varbūt tur niansēs, nu neatceros, bija par acu, pasemšanu lām par kataraktu, par glaukomu, jā, es pareizi atceros, viņi tā. Jā, varbūt ir tas glaukons, kas ir jāmesvāt, pasatīties. Es nolasīšu ātri un tad Tā, tad mums bija pirmais jautājums tāds, no Sanitas meikšanas. Sanita bija, man ir jautājums, kur jau vai vakar gribēju pajautāt un domāju, ka tas ir ļoti svarīgs daudziem. Manai mammai ir katarakta. Viņa pagājušajā gadā iestājās rindā uz operāciju, bet pēdējā laikā redze ir ļoti pasliktinājusies tā, kā teātrī pat no pirmās rindas slikti var redzēt. Šobrīd viņa iet korāla detoks pēdējo nedēļu, ko viņa varētu papildus lietot līdz operācijām, varbūt arī ieteikums citiem, kā neiedzīvot uz kataraktās un glaukomās, par ko vismaz es pēdējā laikā dzirdu arvien vairāk. Katarakta īstenībā un glaukoma mums stāsti ir jau bērniem mazīt šobrīd. Asins vidas problēmas, jā. Tātad šis te jautājums, jā, nu man ir tiešām prieks, kad ir tas, kad cilvēks iet to saucamo korāla detoksu, jā. Jo principā ir viena no, man liekas, vispār no tādām diezgan lielām problēmām, tas, ka cilvēki, viņi tā kā grib, vienkārši ir kaut kāds konkrēts simptoms, jā, konkrēts simptoms un kā viņu atrisināt, jā, un man ir kaut kāda konkrēta saslimšana, jā, bet bieži vien arī tas, kas šī te konkrētā saslimšana ir visu organismu problēma, jā, asins rītas problēma, jā, tātad, un šinī gadījumā, jā, protams, ir jāsāk ar attīrīšanos, jā, organismam, jā, ar asins rītas uzlabošanu, nostiprināšanu, jā, un šeit būs diezgan svarīgi, tātad, kā jau mums bija dāvanā, jā, tātad pentokāns, kas uzlabo mikrocirkulāciju, jā, tātad asins rītas sīkajos kapilāros. Tas būs arī tāds produkts kā ginkgo biloba, kas arī ļoti labi uzlabos asins riti. Tātad korāla detoksā jau ir arī iekšā H500, ja, kas ir arī izvada no organisma ūdenī šķīsošos toksīnus un tātad arī uzlabo asins riti ļoti spēcīgi. Visu mikrocirkulācija ir, teiksim, arī ļoti daudz problēmas ir saistītas ar šiem te asins rites traucējumiem, ja, ar ļoti slikto mikrocirkulāciju. Un mēs tīram tad organismu arī asinsvadus, arī ķiploks mums ir arī viens no tādiem asinsvadu tīrītājiem. Un arī konkrēti, kas uzreiz darbojās, tas būs tāds produkts kā Viziprime, kas ir korāja klubā ir pieejams, kas tieši redzes uzlabošanai. Labi rezultāti uz viņu arī ļoti manai mammai. Jā, ļoti labi. Mēs sākumā arī viņai redzi ar vien sliktāk, un man mammai no bērnības viena actiņa šķielē. Un faktiski viņai jau viņa bija aizgājusi ļoti tālu, tad nav šī, nu, muskuļi pie tā, ka viņa man lieto jau korāļus, nu, regulāri visu tur. Viņai ļoti gaita actiņa prom, un mēs lielās devās sa vizitprājumu tieši lietojām, un viņa man zvanīja pēc otrās nedēļas, un cik valgūtas ļoti labi. Actiņa ir atgājusi atpakaļ ļoti ātri. Cik viņa lietoja? Divreiz divi sākumā. Tvarības un divas. Jā, bet tagad to uzturošo mēs tā kā viņā, nu, mēnesī lieto pa vienai, jā, un tad, bet visu laiku mēs tagad tā cenšamies viņu palietot, un es zinu, ka māsas dēli viņš arī lieto, bet tos man nav rezultāts, es paprasīšu, kā tur ir, bet īstenībā es arī vienā reizē dzirdēju Jānis Veselītu, pateica, ļoti labus rezultātus par redzi, jā, ka viņš vizita prājumi, kad, nu, ļoti lielās devās un viņam ļoti laba rezultāta arī bija. Nu jā, un arī korāla taurīns, ja, kas ir arī būs arī, teiksim, asins citē mikrocirkulācijai ļoti redzēji iesaistīts, ja,
Un arī, protams, mūsu slavenais bilurons, ja, kas arī ir atstiklavai ķermenim, ja, hialurons skābi, ja, kas arī dod ļoti, ļoti labs rezultāts tieši attiecībā uz rēdzi. Ja. Jā, jo viņi atjauno šo te acis kristāliņu. Kristāliņu atjauno, ja, tātad bilurons, tas pats slavenais. Ja. Mēs viņu bieži vien saistām ar kaulu sistēmu, bet tur būs arī visa saistaudu sistēma. Saistaudi ir arī tie, kas ir apkārt asinsvadam, ja, no viņu, kā saka, veselības ir arī atkarīga asins. Rita, ja, un tad acis kristāliņam. Ja, nu tie būs tie galvenie produkti, kas ir ieteicami, ja, tad, ja cilvēkam ir problēmas ar redz. Jā, es arī pastāstīšu arī, teiksim, man draugam Dzintaram Kalniņam, viņam, nu, viņam nav konkrēts produkts. Viņš vienkārši pusotru gadu lieto produktus, divas kola vadas ir bijušas, jā, arī dziļā attīrīšanās, jo īstenībā, tad, kad pēc kola vadas ir četras dienas, nē, tu tā kā ērglis tāds redzēt, reāli, jā, laikam iztīrās kapilāri un liekas pilnīgi, kad... Kaut kā krāsaināka tā pasaule. Nu, ka tu redzi vairāk krāsas un spilgtāk kaut kā viss tur tāds savādāk. Un nu, viņš tur gada sākumā, tagad nu, sāk pie datora strādāt, daudz. Viņš redz, ārredz, man laikam būs vāks ar tām acīm, šausmas, man vēl iet pie tā ārsta, man būs atkal jau droši vien citas brilles. Un viņš īstenībā aizgāja, viņam bija pa vienu, divu, triju uzlabojušies redzi. Viņš pārgāja reāli uz vājākām brillēm savos 47 reāli gados, ja? Tātad, nu, mēs varam visu kaut ko izdarīt, ja? Protams, arī ūdens. Un, protams, arī nu, ūdens, ja? Jo mēs tā kā gribam rezultātus, nelietojot ūdeni, ja? Jo es tiešām arī ļoti bieži saskaros ar cilvēkiem, ka viņi vēlas tikai vienkāršu kaut kādu produktu, ja? Vienu. Bet vienu, vislabāk, protams, vienu tā kā ir pierasts, ja? Un paralēli nelietot ūdeni, ja? Mikrocirkulācija bez ūdens, ja? Acis, tas arī, protams, ir ūdens, ja neatīroties, ja nedzerot ūdeni, ja uzlapot reci, ja. Nu, tas ir neiespējami. Ļoti. Es manu kaut jā, kaut tāpēc, ka, nu, telefons aizgāja ciet. Nu, es nemācēju. Nē. Tu jau nemaz nevari. Tā, otrais jautājums Ivetē. Kāpēc vakaros pamst roku pirksti? Kāpēc, bet es nezinu, vai tas ir vienam cilvēkam, tu uzskatīt daudz problēmu. Kāpēc vakaros pamst roku pirksti, kāpēc ir sausas lūpas, bet lūpas neplaisā ir tikai ļoti sausas, tā, ka bez higieniskās lūpu pamādas neiztikt. Trešais, sapamst pie potītes, bet ne pašas potītes, tā kā uz pēdas pusi. Artrīts nav, jau pārbaudīts. Ceturtkārt, pārstādīta sveša niere. Tātad sveši jau ir. Cilvēks baidās lietot, piemēram, alfa-alfu un citus produktus, jo domā, ka nevar, jo pārstādīta nier. Tā. Kaut kā man atgādināt, vai tu atceries? Nē, es atceros, jā. Pirmam kartām, jā, tātad tā mums rakali ir jāsāk ir ar to, kad it kā ir ļoti daudz dažādu simptomu, ja, tā kā plaša simptomātika, ja, bet, protams, kad gribētos arī ar konkrēto cilvēku parunāt, ja, jo droši vien, ka būtu arī, teiksim, man būtu arī vēl papildus daudz citi jautājumi, ja, jo vienkārši šīta simptomātika, ja, viņi var izrietēt no kaut kā. Tā kā man, protams, būtu arī vēl papildus par organismu ļoti daudz jautājumu. Ja, kas attiecās uz šo te pārstādīto nieri un lucernu, ja tā kā es sākšu no otras puses, ja, šī ir dabīgi augu valsts produkti. Tas ir uzturs, tas ir ēdiens, tie ir šūnu fermenti. Šeit nekādā gadījumā dažkārt, ko cilvēku uztver, es saskaros ar to, ka tās ir kā zāles, ja, vai es drīkstu, ja man ir tas un tas, ja, un cilvēki nejautā, vai es drīkstu dzert Coca-Cola, vai es drīkstu ēst apelsīnus, ja. Vai es drīkstu iedzert ibumetīnu. Vai es drīkstu iedzert ibumetīnu, bet tikko mēs pieskaramies, teiksim, produktiem, ja, šiem te produktiem, ja, ir ļoti daudz šie jautājumi, vai es drīkstu, ja es esmu grūtniece, vai es drīkstu, ja man pārstādīt niera, vai es drīkstu. Protams, ka drīkstat, ja, un pilnīgi noteikti, un arī pat būtu nepieciešams, tātad alfa-alfa, jeb lucerna, tātad ir šie divi nosaukumi, būtu viņi nepieciešami un droši lietojumi,
Ja? Nākamais, kas attiecās uz mikrocirkulāciju, ja? Kāpēc ir šie te mikrocirkulācijas tātad traucējumi, tur ir arī ļoti grūti, teiksim, tagad pateikt, ja? Bet šeit būtu atkal jau viss, kas ir saistīts ar mikrocirkulācijas uzlabošanu. Tad es jau uz iepriekšēju jautājumu, nu tūska, ja? Tad tur ir mikrocirkulācijas traucējumi, tā var būt niere, tā var būt akna, ja? Tas var būt atkal jau šie te kapilāri, ja? Tad, kā jau es minēju, ja, lai noņemtu tūsku, vislabākais produkts ir viens no labākajiem produktiem, tas ir pentokāns, kur var pilnīgi noteikti droši lietot, kas mikrocirkulāciju uzlaboja. Tālāk būs artišoks aknai, kas arī ļoti mazina tūskas, ja, tātad viss šo tūsku problēmas, alfa-alfa. Tātad tie būs tieši, kas uz tūsku iedarbosies. Tad pakārtotas ir H500, ginkgo biloba, kas uzlabo arī visu mikrocirkulāciju, ja? Un pas, kas attiecās uz sausajām lūpām, tad es ieteiktu lietot omega-360, tātad taukskābes vai lecitīnu, iekšķīgi, ja? Bet mūsu laika apstākļos es ar to saskaros, arī pati tomēr saskaros, ja? Nu, ka tā higieniskā lūpkrāsa tomēr ziemā, nu, viņa ir nepieciešama, ja? Jo tomēr temperatūras svārstības viena uz ielas ir cita temperatūra, telpās cita, ja savs gaiss, ja? Diemžēl tas, ko mēs ar to saskarās ļoti daudz cilvēki un ļoti grūti noregulēt ar šiem tiem nutricioloģiskiem preparātiem arī tikai no iekšpuses. Ja? Tā kā tā, un tiešām es aicinātu un tātad šo sievieti parunāties jau tieši, ja? Izrunāt visīkumos veselības stāvokli, tātad arī tomēr šo te attīrīšanos, arī tomēr šo te antibakteriālo pretparazitāro kursu, ja, jo es esmu pilnīgi pārliecināta, ka tur varētu būt arī šādas problēmas. Un tad arī pa solim iet un risināt tieši to tūsku jautājumu. Tas viss būs kopā. Tā. Paldies, Ivetiņa, par izsmeļošo atbildi. Un par tūskām īstenībā arī ir viens pats rezultāts pēc mans personīgais. viņam, principā, tādas tūskas gadiem lielas, viņam aiztūkstu pilnīgi, nu, viss kakls, un grūti arī elpot, tā pāriet uz iekšēju tūsku. Un kājās, viņam ir no kājām pilnīgi, nu, zilumi, jā, kad visu laiku ir tā tūska bijusi tik liela ziluma. Un īstenībā, nu, viņš ir tāds baigais lielais lācis, viņš, nu, ziniet, kā vīrieši, ne no kā nejūt, bet tā pentakāns ir tas, kas viņam ļoti patīk. Jā, pentakāns visiem viņš man prasa pentakāni, jo viņš saka, klausies, man nav tās zilās kājas, un man, es varu paiet, pakustināt, un man ir ļoti labi. Tātad šī mikrocirkulācija ir ļoti uzlabojusi. Es īstenībā pat pati jūtu, kādas pentakāni darbojas. Man vienu brīdi es biju, man, ko tu viņš ir tāds pentakāns? Man tāpat viss labi ar enerģiju, un ko nedzeršu? Un es tā kā nepadzēru, un pēc tam sāku dzert. Atkal skraidīšana. Stoleti. Visu laiku čurā uz manu. Kurienes man jau nav tā, ka redz. Bet acīm redzot, tas jau noteikti pamazām. Ja? Tas jau šķidrums uzkrājās ne jau tur vienā dienā. Un tad arī tieviem cilvēkiem ir kaut kādas slēptās tūskas un kaut kas. Man ir, es esmu ļoti tūskaini. Ļoti. Ļoti. Slēptās tūskas tas ir. Jā, tas ir raksturīgi. Jā, un man arī tik tiešām tie cilvēki, kuri tā kā ir cilvēki, kur varbūt tās negrib ar savu organismu strādāt, bet pentakāns, protams, jā. Pie tūskām. Pentakāns rolē, jā. Pentakāns rolē, jā. No, pentakāns reka, jā, pentakāns rolē. Tad, kad cilvēks saprot to, kad viņam paliek vienkārši galva skaidra, kā bilde skaidra, jo viņš visu laiku par cik ir, nu, galva. Visu mikrocirkulācijas ir mazie kapilāri, viņš jau tāds pagurusi tās, smadzeni tāda pagurusi jau ir bijusi, bet viņš sāk dzert ūdeni, un pentakānu pēkšņi viņam tāds liels acis, ka viņš tur tik jaudīgi viss notiekās, jo apasiņošana ir pilnīgi cita. Tieši tā. Jā, viņa ļoti, ļoti svarīga, jā, un kas attiecās, jā, uz pentakānu, tad viņa arī patstāvīgi var lietot, jo es, teiksim, zinu cilvēkus, kas, teiksim, sievietes, tas tā man arī diezgan skumji ir, ka reizi nedēļā lieto medicīniskus preparātus, lai izvadītu lieko šķidrumu, kas krājās, jā. Urīnzenošus, jā, protams, arī izskalo visus minerālus ārā, jā, protams, jā, un uz tā dzīvo, nesaproto to, kad, nu, ar aknu tā tad ir diezgan bēdīgi. Nieris arī nespēja veikt savu funkciju, jā, nu, tas, principā, tas nav risinājums,
Nu jā, bet katrs jau mēs darām savu organismu to, ko mēs gribam. Nu, tieši tā, jā. Jā. Nu, ko mēs varam vēl, liekam, ātri pāris jautājumus. Bija jautājums tāds smags par bērnu onkoloģiju. Tas nebija tur. Vēl par diabētu man bija. Tev bija par diabētu? Jā. Labi. Par onkoloģiju mēs citreiz paņemsim, tā ir smaga tēma. Mums ir arī lekcija onkoloģijas profilakse, varētu sameklēt YouTube, kas nevar atrast, pierakstiet, mēs ieliksim. Noskatieties, jā, tie ir nu, diezgan smagi tādi jautājumi. Un bija par diabētu, kas arī nav absolūti vieglāks patiesībā jautājums, jā. Bet, diemžēl, mums cilvēki arī... īstenībā tik smagus jautājumus uzdod un liekas, nu, šausmīgi, kā var tik ilgi ielaist un kļūt. Jā, jā, cilvēki pēc meklē tos atbildes un tad, jā, tad arī visiem jāsaprot, ka tas process ir garš. Kad parasti nu, nebūs tā, kā mēs esam pieraduši tur, kā ievadīt insulīnu un viss notiek. Jā, tas ir jāizprot, varbūt katru aicinu izprast vispār to pamatu funkciju, kā vispār strādā organisms, kāpēc ir šis cukurs asinīs tik daudz, kas notiek. Mums arī ir lekcija tieši par diabētu. Principā, ko es gribētu no savas puses pastāstīt, diabētiķiem arī pirmām kārtām parasti noņem nost visu, kur ir cukurs, kur ir tauki, to visu noņem nost. Diabētiķiem ir jāatstāj tur, kur ir tauki, jo mēs uzņemam enerģiju divos veidos. Viens ir cukurs, ātrā enerģija, glikoze, jā, no viņas ir divas ATF, tas ir divas tās enerģijas molekulas, bet no taukiem ir 32. Jā, tā kā, ja diabetikiem vajag cukuru un vispārējo, tad arī pie visām diētām visiem nevajag noņemt nost tieši, kas ir ar paaugstinātu tauku saturu. Tas ir viens. Un otrs, tātad mums nestrādā aizkuņģis. Un tur var būt iekšā viskaut kas. Tur var viskaut kas dzīvot, jā, vai nu tie ir parazīti vai kas. Vai vēl viskaut kas. Stress. Tāpstādina aizkuņģis darbību. Jā. Tā kā pirmais, ar ko vajadzētu sākt, tomēr paskatīties, sabalansēt savu nervu sistēmu. Pirmais tā ir grifonija. Otrs, tas ir arī jāatrod, ir tātad veids, vai nu tā ir, pašteik, sveigā gaisā. Kā novadīt stresu? Es ļoti bieži, kur savās konsultācijās arī runāju, jo mēs esam visi kā viens, gan drīz kortizoļčiki. Visiem ir paaugstināts kortizols, jo mēs tajā laikmetā tā dzīvojam. Un kam ir vājāk šis aizkuņģis jau, jā, tad viņš vienkārši sabrūk. Kaut kādā mirklī tātad stresu, jā, izdomājam, kā novadīt stresu un bez grifonijas patiesībā iztikt. Ir kaut kas, tikai es aicinu nedzert mākslīgos antidepresantus. Esmu reiz pati uz tādiem sēdējusi, zinu, kas tas ir, nekaunos no tā. Es tam nav iespējams nokāpt, ne? Man bija lomkas. Man bija lomkas, es braucu speciāli uz citu valstu, kur es šo antidepresantu nevaru iegādāties. Un man reāli bija lomkas, man kāds, ka es vienkārši nomiršu. Tas man teica. Nu, tas ir īstenībā, tas ir traki. Tas ir traki. Man ir cilvēks pazīstams arī zvanījis, kad ir aizmirsis kaut kur to ar to preparātu. Par cik zinot to, kas medicīnā, jā, tad man prasa, vai es nevaru steidzīgi dabūt recepti, jo ir reāli slikti ir lomkas. Nē, normāls. Un tur ir jābūt baigai iekšā, lai tu to vispār izturētu. Jā, jā, jā. Arī grifonīja. Nu, spilvenam, kamēr izlienam. Tieši tā, jo es arī īstenībā reiz, kad antidepresants jūs man pat tūmā nerādiet, tāpēc es esmu pretinieks, tāpēc ir jāatrod kaut kā veids, gan grifonija, gan veids, kā to visu neutralizēt. Un grifonija īstenībā pēc visiem pētījumiem, tātad viņa ir līdzvērtīga antidepresantam. Un vispār mums arī jau ir rezultāts, ka cilvēks ir nonācis ar grifoniju nost vai nebaiba. Jā, jā, mums ir rezultāti tiešām, jo viņš arī, un kā likums parasti pie antidepresantiem ir klāt arī miegu zāles, jā, jo ir arī negulēšana, kad ir dziļās depresijas veģetīvās. Nu, lūk, tas tā ir atkāpe, bet par diabētu, bet tas var veicināt tātad arī šo diabētu, ja jau, principā, jau chromosomu līmenī ir kaut kāds nobīdes, iedzimtība un viss, tātad tā var būt vajākā vieta, uz ko tas viss var krist. Tātad tiekam galā ar nervu sistēmu. Otrs ir jātīrās. Obligāti jātīrās. Man arī ir
diabētiskam es tomēr arī sekoju līdzi. Pēc attīrīšanās ir ļoti labi rezultāti. Droši var iet arī dziļo attīrīšanos, kolovadu. Vienkārši tad ir ļoti, nu, jāskatās viss cukuru līmenis, jāsako līdz. Un ko es gribu arī piebilst, ka tātad diabētiķiem ir jālieto hroms. Hroms ir tas, kas atver šūnu, jā, lai cukurs, jo problēma ir tā, ka šūna nevarās vaļā, lai uzņemtu šo glikozi un cinku arī vajag. Jā, aminoskābes, visu principā. Jā, tādā. Nu jā, un cukura diabētiķiem ir ļoti svarīgā un sāpīgā tēma, ka viņiem šis cukurs uzstājās kājās, pēc tam tur sāk dzīvot sēnes, kas ēd to cukuru, tad sākās šīs gangrēnas un visās trofiskās čūles, plus vēl viņiem arī šis cukurs sastājās mazajos kapilāros, kas apcīs, ja cilvēki zaudē redzi, jā. Tad pēc statistikas katram otrajam diabētiķiem nogriež kāju, jā, vai kaut kādu citu, un viņi arī paliek aklī ļoti daudz. Mati, tāpēc tā, viņiem veselības koncepcija un produkti, kas viņiem skalo šos asins rīti, šos cukurus, kas šīs te baktērijas un sēnes izvada ārā, jā. Viņām ir viņiem vienkārši dzīvībai nepieciešams to detoks. Visu darīt. Bet būtībā koncepcija. Jā. Nekas jā, jau ūdens, tur tāds. Jā. Vai ne? Un tagad tu cilvēkam diabētiķim saka, ir jādzer ūdens, jā. Nu, tad viņš ir ļoti, ļoti pārsteigts. Es ar to esmu saskārusies. Jā, izrādes, ka vienīgie dzērieni ir ķīsels, kefīrs un alus. Jā, kā jādomā mēs brīnamies par to situāciju, jā. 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 Nu, tagad vēl ātri. Es apsolīju vakarien Kristīnai, man liekas, tavu Kristīna man rakstījā, par tām, kā dzert, kuru produktu, kuru pirmsēšanas, kuru pēcēšanas, vai visus tur kopā, kur ir tā nozīme, kāda ir tā atšķirība, vai tas maina uzsūkšanās spēju. Es, piemēram, produktus praktiski visus izņemot ķiploku un superfloru, kad man ir laiks, es beru ārā no kapsulas. Es beru ārā kā rotītē un uzdzeru virs ūdeni, lai man nav šīs te čaumalas, jā, jādzer. Nu, viņas ir gan vegetables un viņas ir tā kā nav ķīmiskas un viss tur ir forši izvadās un ko. Bet tīri tāpēc, lai ātrāk uzsūkšanās spēja, jā. Piemēram, to pašu, bet ir arī nianses produktiem, piemēram, fermenti, jā, asimilators, digestable, jā. Ja viņu dzer pirms ēšanas tukšā dūšā, arī vēlams, kāpēc mums vienmēram saka, taisam vaļā un vai uzdaram ūdeni vai bēram ūdeni iekšā un ar ūdeni dzeram, jā. Ja viņu dzer tukšā dūšā, tad viņš tiek uzreiz momentā un tīra asinis. No tauko šķīstošiem toksīniem. Tātad tīra pārpalikums, ja? Tā kā to miskastīt izver. Ja viņus dzer pēcēšanas, viņš palīdz pārstrādāt to ēdienu, ko mēs apēdām. Ja viņu dzer, piemēram, kādas 2 stundas pēcēšanas, tad viņš palīdz pārstrādāt to, kas nav vēl tā kā pārstrādājies. Ja? Tāpēc es vienmēr arī cilvēkiem, kam ir augsts spiediens, vienmēr noteikti iesaku dzert pirms ēšanas vismaz vienreiz dienā, lai ir šis te asins vadu. Nu, teiksim, asins rītes uzlabošana, jā, šos asins tīrīšana. Kas attiecas uz lecitīnu, lecitīnu mēs parasti dodam pēc ēšanas, jo viņš ir žults, zinājis, jo žults mums būs vajadzīgā pēc ēšanas, tad, kad mums nonāks varība 12 pirkstu sarnā, jā. Kas attiecas uz pārējiem produktiem, vitamīni, mikroelementi, nu, ir cienītāji, kam patīk pirmsēšanas ēst, ja? Ko tu saki kā nutricilāks. Bet, nu, ja ir vitamīns tauko šķīstošais, tad nu, viņam jābūt klāt vismaz omegai vai lecitīnam. Nu, tiksim, jā, protams, viņas kaut tā kā, jā, tā. Var teikt, ka ēšanas laikā pirmsēšanas, pēcēšanas, ja kā ir ērtāk. Nav ja, tik kas, būtiski. Tas nav tik būtiski, vienkārši kā cilvēkam ir ērtāk. Jā. Jā. Citām vienkārši viņš ir paēdzījumi. Negribas pēc tam to dzert ūdeni ar tām kapsulām. Tad pirms, jā, bet var arī pēc. Ja jūtīgāks kuņģis un viņš rēģē un jā, nepatīk, tukšā dušā kapsulas tad mēs nedzeram, jā. Ja mēs jūtam, ka mums tā kā prasās, viss tur aizgāja, viss forši iedarbojās, tad varam pirms ēšanas. Tas pats attiecas arī uz pretparazitārajiem un tīrīšanas tādiem produktiem, jā. Tur paudārko, melnārijas lapas, parafait, garlic, jā. Nu, parasti mēs rakstam pēc, lai nebūtu šīs te komplikācijas, bet es zinu, ka es pati arī citreiz. Man liekas, kamēr tas ēdiens nav kuņģi piebārsts, ja, ka viņš tomēr caur to kuņģi aizies un labāk tajā zarnās iznīcinās tās visas vielas ātrāk asinīs iesūksies. Ja. No ar ēdienu kopā, jā. Jā, bet atkal ir jautājums, ja. Kā kuņas ēdien?
kā redzēja kungs, ja viņš viss svarši neko nepretojās, tad tā varam arī, ja? Varam, piemēram, vienreiz tā, jo, saprotiet, es varam pati man nesanāk ievērot, nu tā, vienkārši žiļezna. Es varam, šodien man jābrauc ārā, es atceros, ka es nevienu nutrientu neesmu iedzēru, izņemot ūdeni no rīta, ja? Nu, vienkārši nepasvēt, bet skatīšu šitādā te. Jā, nu, ja, bet tā ir labā ziņa, ja kas ir ar nutrientiem, ja dažreiz cilvēki pārdzīvo, es saku, nu, ja jūs vienu dienu neiedzersiet, nekas jau nenotiks, ja, ka tur arī tas labums, tās nav zāles, kuras ir obligāti noteiktās stundās, ja. Jā, jā. Tu vari aizmirst šodien, rīt iedzers, ja nekas nenotiks. Tieši tā. Jā, vēl par superfloru, izņemot superfloru, gan mēs nebaram ārā no kapsulas. Vienīgais bērniem var, ja viņš nerī kapsulas un savādāk tur nevar ēdienā piebērt, ko gan superflorē nav baigās garšas, viņi var arī ēdienā bērniem likt. To gan nevaram vaļā, jo viņai ir jāizslīd cauri kuņģim, jo viņa dzīvo zarnās. Ja? Jo ja, mē, ja viņa, teiksim, tiek atvērta un jau nonāk kuņģa tajā skābē, tad viņas var arī neizdzīvot, ja? Tad efektīvāk ir. Viņas nevērt vaļā tās kapsuliņas, lai viņas tur iedzīvojās, kur viņām vajag. Ko es vēl gribēju teikt? Ko varbūt jūs kaut ko? Es kaut armās kaut ko gribēju teikt. Jā, man ir jautājums tieši par šo tēmu, ko mēs runājam teikt. Nu jā, diezgan daudz uztur bagātinātē ir jālieto reidienu kopā. Labi šeit spēdus. Un vai ir labi man uzdzert ūdeni, vai arī vienkārši ar to ēdienu apēst, tāpēc, ka, nu, es esmu pārēdis, un kā būs, ka es uzdzeršu ūdeni un mirstu ēdienā ar to tur, un viņš tik, nu, kuņas kā batevsies vienalga. Vai prātīgāk uzdzert ūdeni, vai viņu ēdienu laikā apēst ar ēdienu, vienkārši ar kumosiem pēdējiem, teiksim, es nezinu, kaut kā tā. Šobrīd ir ļoti liels pētījums, ja bija vienu laiku, bija tas uzskats, ja, kad nedrīkst, tā kā to ēd, lietot šķidrumu un dzert ūdeni. Izrādās, ka ir ļoti liels pētījums, ja Vācijā, kad patiesībā var dzert lietot šķidrumu. Vienīgi tam nevajadzētu būt korāļu ūdenim, jo viņš ir sārmains. Šobrīd ir tik tiešām veikts, ja speciāli liela apjoma, Vācijā, ja tas nutriciologiem, ka šķidrumu var lietot. Tas ir kefīrs. Kefīrs, alus. Bet tu esi kā ēdienas, tur arī jāskatās uzmanīgi. Kas ir pasūtījis pētījumu? Jā, kas ir pasūtījis pētījumu, jā, bet ne korāļu ūdeni. Vienkārši parastu ūdeni. Citronu ūdeni, jā, kad tad neattaisnojoties tas, kad bija vien brīdi. Nu, tieši tā, kā tu. Es arī biju pārliecināta, kā atšķēdās puņas skābu un negrimojas, jā. Varbūt 2 litri, tur nevajag izēt pa virsu, jā. Bet tik, cik ir nepieciešams kapsulām, pilnīgi droši. Un skāps, ja, tas pats populārais citronu ūdens, man jāsaka tā populārais, ja, ko daudz dzer no rīta, viņu īstenībā var dzert tikai ar ēdienu, jo viņš ir skāps un viņš palīdz gramot. Bet citādāk viņš beidz kopā kuņģa gļotādu un zuba emali. Ja, daudzi vēl aiz vienu no rīta dzer citronu ūdeni, ja, uzskatot to par sārmainu. Ja, viņš nav sārmains. Sārmainu ūdeni nevajag dzert uz ēdienu. Nevajag sārmainu, jā, tad tu pašu ūdens, korāju ūdeni nevar dzert uz ēdienu. Es varbūt tās ātri, ļoti ātri vienu jautājumu gribēju. Es vēl par šito pateikšu. Vienīgais, ko es obligāti lieku dzert tukšā dušā, īpaši tiem, kam ir visādas tur problēmas, stipri iekaisumi un tā tālāk, tas ir koloidālais sudrabs. Vismaz stundu to gan tukšā dušā obligāti. Jā, paldies. Koloidālo sudrabu, tāpēc, ka, un vēl paturēt 2 minūtes mutē, lai viņš uzreiz iesūcās caur līmfu arī asinīs un visur, jā. Un pēc tam 2 minūtes mutē, un tad tikai norijam, jā, lai viņš tur tad tiek jau tur ātrāk un uzreiz uz tiem ierosinātājiem iedarbojās, jā. Un plus vēl jāpaldies Juri, arī Lucernu pirms, jo viņa, tas ir augsts, ka zina mieru kodu, un viņai vislabāk, ka viņš uzsūksies tomēr arī tukšā dušā. Bet es parasto Lucernu arī izberu karotītē, uzdzeru bišķiņu ūdeni, bet vēl par to tavu jautājumu, pirms pēc ēšanas starp pēdienreizēm, cik minūtes pirms pēc, jāsprot tā. Ēšana ir process, viņš notiek tur, kamēr tu ēdi, kamēr tu ko, ja?
pat ja tu izdzersi 5 minūtes pirms ēšanas, tas tāpat būs ēšanas laikā. Jo tu taču viņus izdzēri un ēdi. Un tas tāpat viss tur tajā vienā maisā būs tajā kuņģī. Vai tu tur starp ēdienu, vai uzreiz pēc, vai tur 20 minūtes pēc ēšanas, tu to dzer, tam nav starpība. Jo tur tāpat tavs ēdienas. Saturs vienalga, viņš uzturās stundu divas, jāskatībā no tā, ko mēs drīzāk jāuzmanās tieši par to tukšo dušu. Ja gribas tukšu dušu, vai lai tukšā dušā tiktu, tad tik tiešām tai tukšai dušai arī jābūt. Ja. Kā var pateikt, ka tukša duša dienas vidū, kā man citu saka, tukša duša, es pa dienu, man tādas tukšas dušas nav. Es saku, ko tad visu laiku ēd? Jo mums tukša duša, kāpēc vajadzīgi, lai mēs zinātu, kad dzert ūdeni. Un tad jau, ka mēs jūtam tukšu dušu, dzeram ūdeni, un tam mēs dzeram to, kas tukšā dušā. Ja? Un tu pārējo tur ap to ēdienu reizi kaut kā. Nevajag arī būt tādam, kas visu laiku, tā viena minūte, man bija rakstīts pusstundu pirms ēšanas, jā, Jēzus, Jēzus, vienā esmu iedzēris, ja? Tas fanātisms arī nepiekāla, nenolada. Es gribēju vienu jautājumu ātri iekļaut. Un vienkārši pēdējās nedēļas laikā ļoti daudz mammas ir griezušās ar to, ka bērni klepo. Ir aizvests viss analīzes, ir viss izdarīts, viss, un viņš klepo un klepo, klepo. Mīļie vecāki, tie arī var būt parazīti. Ja attīrīsim lūdzu savus bērnus, un ļoti laba pieredze bija, kad sākām tīrīšanu. Šis klepus pārgāja, bet ir arī jāsaprot, ka te arī nav tāda ķīmiskā zāles, un tāpatās visu laiku nāk šie parazīti, vai tur sunīts, vai tur kaķīts, vai vēl kaut kas, jā. Bērni dārzā pabučojās ar žaudzinīti. Tieši tā, un nebūs tā, ka tur mēnešu laikā, nu tagad mēs visu pasaules problēmas atrisināsim, un arī tie mamītie tā kā bija labāk, bet atsāka tas klepus, tas nozīmē, kad nomainam kaut kādu produktu, ieklikām arī bērniņam parafaitu un, principā, ļoti ātri šis klaps uzreiz atkal pārgāja. Bet tas ir process, tāpēc pašā sākumā tas var būt tā kā nedaudz ilgāks. Atkal attīram, nedaudz atjaunojam, attīram, kamēr jau mēs aktivizējam to imunitāti tik ļoti, kad imunitāte pati jau tur sāk cīnīties ar visu. Mm-hmm. Tā kā es to gribēju pateikt, lai tīram arī bērnus. Jā, nu vispār īstenībā mums ir tik daudz jautājumu, ko mēs neesam atbildējuši. Es nezinu, kā mēs to tagad varam vispār saorganizēt un izdarīt. Bet es domāju, ka mēs to varam saorganizēt tā, ka tiešām aicinām cilvēku zvanīt, mūsu telefoni ir. Mm-hmm. Mēs ļoti labprāt uz visiem šiem jautājumiem atbildēsim, un taču tik ļoti svarīgi ir nevis vienkārši atbildēt uz vienu jautājumu, bet parunāties ar cilvēku un saprast, kas patiešām ar viņu notiek, ja? Jo ir vēl daudz blakus jautājumu. Ja? Tā kā cilvēkiem nebaidīties, tiešām zvanīt, jautāt tiešām personiski, ja? Jo tikai personiski mēs varam arī tā pa īstam atbildēt, arī tam procesam, kas notiek ar cilvēku arī sakot līdzi. Jā, tieši tā. Un viņu konsultēt, jā, un dot padomus, un kā ir labāk, un tā, jā, jo man liekas, ka tiešādēs mēs varam par to parunāt, lai saprastu problēmu, bet individuāli tas vienmēr ir savādāk. Jā. Nu, tiešādēs man patīk atbildēt, bet ka tad ir daudzi, un tad šis te jautājums vienreiz noņemts ir no dienas kārtības. Cilvēks ir viens saņēmis, es tā domāju, es tā ceru. Man Agnete jau bija ierosinājusi, ka varbūt taisīt biežāk uzdot to jautājumu kaut kādu sadaļu. Mēs tā varam arī taisīt. Jā. Nu, būs laiks, tad mēs tam varam pieķerties, protams. Jā. Ko es vēl gribēju teikt? Kāda mums ir nākošā lekcija? Nieres. Tagad pavasarī visiem arī cieši nieres. Un ir atjaunošanās ceļš, attīrīšanās ceļš, svarīgs jautājums, lai nebūtu tūskas, lai būtu laba redze un vispār viss kaut kas, jā, hormonu, lai darbotos un tā tālāk. Tā kā nākošu otrdienu lekciju vadīs. Velga Dundura ar komandu. Ar komandu būs daudzi, man būs palīgi, Baiba Pikeviča, Zanīte Jurkāne. Jā, un nākošu otrdienu mums ir Armandiņš. Jau. Jā, limfas attīrīšana nākošajā otrdienā, nevis nākošajā, bet aiznākošā otrdienā limfas attīrīšana, tā ir ļoti arī smaga un sarežģīta un nopietna tēma. Jā, obligāti kaut kādā etapā vismaz divreiz gadā mēs tīram limfu obligāti, jā, un tur lekciju vadīs Zana Jurkāne kopā ar Indru Šmiti un pārējie arī
pārējie un ko, ja, jo un šobrīd ko? Mēs esam arī, kā saka, atvērti jauniem cilvēkiem, kas grib par to runāt, dalīties ar savu rezultātu. Un vēl gribu pateikt, ja jūs šodien vai rīt izdomājat piedalīties jaunajā projektā Izmaini savu dzīvi 90 dienās, jūs to varat steidzami izdarīt. Rakstot meitenēm vai ierakstot mani, es jums iedošu veselības treneri, tā kā vēl pāris dienas jūs varat ielikt šajā jaunajā vilcienā. Uz jauno vasaras sezonu. Paldies, mīļa. Agnete, es zinu, ka tev bija daudz jautājumu, es tev neatbildēju, bet ja man būs laiks, es rīt parīt iziešu ēterā, jo piekdienu es braucu uz Japānu. Un tā kā nebūšu kaut kādu laiciņu, bet meitenes paliek un strādās. Jā. Jā, man es būšu ar jums. Labi, paldies visiem.